Nu, ko darbie draugi, sākam jaunu vlogu, brauksim uz saldu. Man ir mazliet pohi, jo vakardien atpūtos. Andri jau tā ar Skyline, bet būs viss labi. Sanāju, mēs neviņos tikties Gojīgs Enumā. Markus brauc, pat neviņos brauc, jābrauc arī mani. Nu, ko darbie draugi, jūtos mazliet labāk. Esam jau beidzot mašīnē. Ir ieradies Markusīnio, pat Mīlīnio. Gang, gang, gang. Kur mēs braucam, čaļi? Man atsūtīja epeska salas. Kāpēc tev šeit gausā? Vakar bija piekdienas, viņa dzīve, ja? Nu neko, bļā, drīz sāksim strādāt, viņš pa dzīvi varēs aizmirst. Lai jau vēl atpūšās pie pēdējā nedēļa. Es jūtos draņķīgi, bet viss būs labi. Un brauksim uz saldu. Tur ir skate, BMX, kā jau es minēju, viss notiekās. Monstrītis tur būs ietasēs, un vakarā dosimies arī uz kaut kādu ballīti. Patmīls un ballīts, jūs ziniet, būs karsti. Fuck what y'all think, fuck everything that you say about me. My dogs like to play Madden in 2K, but one thing they don't do is play about me. Pāris kilometrus vēlāk un vienu ibnotīmu vēlāk apskatījos tādu jāto programmu, saldus Action Games. Izskatās ļoti labi. Skate sākās, man šeit tur jau kaut fināli ir ap vieniem. Pro X man šeit no trijiem sākās. Tas ir tas, kas man arī interesē. Tie, kas nezinu, es agrāk brauc ar X-u. Patmīls saka, viņš grib redzēt, kā es kādam ar panīko pusitīšu riepai astotnieku. 30 minūtes, 14 km līdz saldumu. Jūtos mazliet labāk, bet vēl aiz vienu es saprotu, ka esmu par vecu, lai dzērtu piekdienā alu. Bet nu neko, es ceru, ka saiesies, es būs labi. Forši ceļš tāds mierīgs, īstumā Patmīls tā. Pārmaiņas pēc brauc diezgan zolīdi, baigi dirsās nelien, tā kā. Ir okay. Esam ieradušies saldu. Nevar flucīt normāli kāpās, bet... Jā, pagaidām nav kur noparkoties. Helmuta mašīna neredzu. Atdām godu vietu, kur noparkoties. Bija problēmas ar parkošanos. Kā jūties? Jau poha ir. Mēs aizņēm gulēt četros. Mēs bijām after party vietā, mēs iečkojām amazing. Tā kā tas ir saldus gabo pie ezera. Kā? Ar tādu moliņu iekšā. Ezerā? Tas ir bijis. Nu, forši. Tāds vienīgais, ja tu esi tur un sāk līt, tad you fucked. Kā teica Helmuts, vajadzētu laikam vienā brīdī iepist aliņu. Savādā kaut kā dīvaina sajūtas dzīvē. Paps viņam, viņš jauts tikai rebumetīnu alkoholu, tad esot labāk. Esot labāk. Dolbijot vairāk. Es biju gudrāks. Es paņēmu mazliet enerģiju, mazliet uzlāpīsimies un ceram, būs bija labāka. Būs labi. Jā, rītīgi nesagāja. Ui, sāk labi līdz. Pasākums no pilnās parām. Mums ir tik jautri, tik interesanti, tik forši. Markus raujās, Patmīls arī. Mēs varam filmēt, neizējot no numuriem. Tāpēc mēs stundiņu dabūjām. Tas ir stundiņu kaut kādam power napiņam, vēl kaut kam. Viss kārtība, viss notiek. Updētiņš. Pareizs laiks ir gan viss divi. Ir atsācies ārā pasākums. Vairāk tur nav tik daudz cilvēku. Tad iesim, skatīsimies. Patmīls jau balējās. Varbūt es arī... Interesīgi būs! Kur iet paēst? Paēst? Jā. Tiesaka šitā vietā. Mēs sēdām tur. Ir pizzerija tur. Tā ir Un ko tu iesaki tādu? Tev vai jā. Viņiem? Nē, viņi lai domā paši. Mēs ēdām tur, bija okei, okay, jā. Pizza, nu, pizza var arī neņemt. Ei, nav daudz opšanu, nav daudz opšanu. Tam tev varbūt jāsāka pizza vai vakarā ķēķis. Pirms tev jūs pizza vai ķēķi, pasties meņu šeit. Iekārtojāties īstabiņā? Jā, mēs bišķi nosnaudās, pasēdēt tik tā kā, nu, jā, kamēr lietu tieši. Jā, mēģināju nosnausties arī, bet nesmēr. Mums bišķiņ vajadzēja, lai es vienu aliņu izrāvu, bišķi labāk varbūt palikt, jā, tiešām. O, nācām paēst un diemžēl nebūs, diemžēl. Es vēl domāju, patmēļos, kāpēc tu ņem līdzi šito, ka nafiņ nevajadzēs. Markus sēsi, teiks, visi izsaks. Tas ir labākās. Šis ir mans. Šis ir likais. Ko es kā parši normāli nofēloju. Bija alergēnu rakstītu. Nu, nav sīpola apskatījos. Viņa sīpols nenorāda, ka alergēns. Nu, forši sanāca. Markus MVP. Izručī. Samainījās, atdevu man savu karbonādīti, sabāc manējo. Tieši tūt gandrīz trasi ir notīrīta un neticēsiet, kas notiek. Jau Patmīls domā, kur dabūt lētāk aliņu un iet uz numariņu. Dodamies tāds uz veikalu. Ko mums vajag veikalā, Patmīls? Pasaka kamerai. Mums vajag šķidro maizi. Kas ir šķidrā maize? Šķidrā maize?
Jā. Kosiņš. Markusiņ, kas jums tur uz galda? Dzīra. Izrādās, ka ne tikai es esmu paaudzies, bet arī Delēts ir paaudzies. Vairāk nav 0,3, bet 0,5 pudelēs Delēts. Gadies, te dūdas durvīm par bišķi. Mārdas. Tur var redzēt, ka top levels, kad viss notiek, nu, kad Čelītis brauc pasaules līmenī un nevelti. Jā, tāds būs best trīk pasākums. Kodēs, jā, tur. Kurš ir smainīgākais Čals rajonā? Valēs, ka neviet cits kā Elitas ZP! 500 € aiziet! Jā, bija tiešām pats pasākums, man arī patikās, tā kā bija rītīgi mērķis. Pats pasākums. Jā, skatīties, kā Helmuts mocās jaucot lietas. Your drink? Opa, cheers, boys. It's, yeah, Helmuts one. It's Helmuts one. Nah, I will bring Helmuts. It's yours. Nē, viņam, es viņam iedevu arī. Viņš arī dabūja pa ceļam, es visiem uzjaucu. Čau, veči. Čau. Dienas kopvērtējumu laikam vēl nedrīkst dot, jo mēs vēl dodamies tālāk uz otru tūsiņu vietu, uz afterīti mēs gribam aizbraukt. Varam visi forši, kaut kas savādāks arī saldu nevar teikt tā, ka nav arī tā kā lielajos eventos, kad ir nu, tāda baigā drūzuma, ir tā forši. Patīkam redzēt arī īstenībā, ka Latvijā netik lielās pilsētās realitātē jau nu, ritīgi krūti, kad notiek, kad doma atbalsta. Un tas tā kā iepriekš tur Skandavā bija Kuldīgā vēl kaut kur. Nu, tas ir galvenais. Ja, un neesiet kā Helmuts, neiesprūstiet ar paklāju augšā un viņi neko nevar izdarīt. Apsardzes! Apsardzes! Baigi labs! Cik es tad Džeki visu priecīgi, čaļi atbrauc no Anglijas, teiks, ka Latvijā neko tādu nav redzējuši. Pāris fail, bet... Labdien, dargie skatītāji, esam atgriežušies ar speciālu reportāžu. Cik ir pareizs laiks? Pusnakts! Kur mēs dodamies? Mēs dodamies pretī Laimē, pretī pan... Nu, dīrs! Vajadzētu iet gulēt. Es tā skatos. Baigais vaibs. Ļoti laba vieta, kur iekrist sazērša. Bet nu būs normāli. Tā kā normāli. Good luck tev, Markus, šito editot. Lucky punch, lopakie. Let's go, let's go. Every move I make, every single day, I'm my way.
mēs varam tad izbaudīt to daļu no šīdien skata. Kritīgi forši, nemierīgi. Man patīk, ka cilvēki tīri labi mūs uzņēma. Vēl brīnums, ka no sāla nāk tādi forši čaļi kā Kaņep un Elgrāns. Gandrīz aizmirst, ne? Pareizs laiks ir, bet 10:04. Jālaiž mājās, ir jālaiž gulēt, ne? Pirmo autobusu. Saka, galvenais ir jūs līdz Markusam editot šo vlogu. Markus vienkārši gūt lāk, visu čau. Izrādās, ka mēs esam dzīvi, viss notiek.